Re, viss ēters ir te! Šīs dienas, kā jau esam sacījuši, ir zīmīgas ar to, ka būvtehnika ievesta uzvaras parkā, un arī šī pieminekļa demontāža ir sākusies, arī šīs sievietes statujas novākšanas bildes esam daudzi noteikti redzējuši, gan mūsu kolēģi vietotajās ziņās, gan arī sociālajos tīklos un portālos. Par pieminekļiem, kā tie savu laikmetu atspoguļo, un arī par konkrēto pieminekli uzvaras parkā, cik būtisku vēstures daļu mēs zaudējam vai neko nezaudējam no tā, ka nekas no šī pieminekļa netiek saglabāts. Par to viss turpmākajās minūtēs ar vēsturnieku Mārtiņu Mintauru. Gatava sarunāties mūsu kolēģi Madara Līcīte. Jādomā, ka par šiem un arī citām tēmām. Madara, labrīt! Mārtiņu. Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt. Skatītāji, šobrīd es atrodos Brīvības bulvārī, bet šeit pirms 31 gada tika Gāzceļiņina piemineklis. Rīga bija viena no pēdējām pilsētām, kur izšķīrās par šo soli, un sarunājas aicinājis vēsturnieku Mārtiņu Mintauru. Labrīt. Labrīt. Pasakiet, kādēļ tā, kas toreiz bija par šķēršļiem Rīgai rīkoties ātrāk? Toreiz, protams, Ļeņina piemineklja demontāža vai nogāršana sekoja Latvijas Republikas neatkarības pilnīgai atjaunošanai pēc Augusta puča izgāšanās Maskavā. Un pašā nojaukšanas procesā tur radās tehniskas problēmas, un tas sākotnēji plānotais pasākums ievilkās un notika ilgāk, nekā bija paredzēts. Kas bija par problēmām? Problēmas bija tādas, ka Ļeņina piemineklis bija diezgan pamatīgi būvēts, un statuja vai skulptūra bija iestiprināta postamentā stingrāk, nekā tas sākotnēji bija zināms. Iespējams, ka viņiem nebija projekta materiāla vai kaut kādu citu dokumentu, kas varētu šo problēmu atrisināt pirms nogāšanas. Bet, protams, ka Ļeņina piemineklis pazuda reizē ar Padomju Savienību, ne tikai simboliski, bet arī fiziski, jo, kā mēs zinām, tad Ļeņina piemineklim tas ideoloģiskais status bija tieši tāds pats kā citiem PSRS valsts simboliem, kas kā ģerbonim vai karogam. Ja? Un tāpēc loģiski, ka šie piemnekļi pazuda īsā laikā pēc Padomju Savienības sabrukuma. Jūs prāt, kāpēc mūsu politiķiem nebija agrāk drosmes ķerties pie šiem padomu pieminekļiem? Mēs zinām, piemēram, Polijā, jo 2017. Gadā bija pieņemts šāds likums par padomu pieminekļu demontāžu. Nu, tas ir atkarīgs, protams, no tā, kāda ir politiskā situācija un kādi politiķi pieņem lēmumus. Un, protams, ka šobrīd tie lēmumi ir pieņemti un arī likums Saeimā ir pieņemts, ņemot vērā situāciju ar Krievijas iebrukumu Ukrainā un ar to, ka mēs dzīvojam, tā var teikt, kara. Ēnā. Jūs esat pats īpaši specializējies pieminekļu vēsturē. Sakiet, cik plaši ir padomu pieminekļu mantojums vēl Latvijā saglabājies? Atkarībā no tā, ko mēs uzskatām par padomu pieminekļiem, ja ir runa par šiem ideoloģiskajiem objektiem, tad to ir diezgan daudz. Pilna informācija un pilni dati ir Nacionālās kultūras mantojuma pārvaldes rīcībā. Tā jaunākā informācija, kas mums ir pieejama viņa mājaslapā, ir no 30. jūnija, kur ir norādes par to, ka tad ir izvērtēta 69 objektu nozīme. Mēs zinām, ka ir vairākas pašvaldības, kuras neplāno šādus objektus nojaukt. Sakiet, vai valdībai vai valstī, jūsprāt, vajadzētu tur iejaukties un kā būtu pareizāk rīcība? Šobrīd, protams, tas ir pašvaldības lēmums, ko tieši viņi dara, bet tur droši vien, ka veidojas pretrunas ar to, ka likums nosaka principā šo objektu noņemšanu no publiskās telpas un aizliedz šos objektus eksponēt. Tālākais ir, protams, pašvaldības ziņā, ko viņi dara un kur šie objekti tiek novietot. Vai tas ir vietējais muzejs vai kas, bet cik es saprotu, tad likuma izpratnē runa ir par to, lai, teiksim, šāds piemineklis neatrastos vietējā apdzīvotā centrā vai kaut kur citur, kur atrodas šo. Kā jau mēs vienajām ir sākusies piemnekļa Pārdaugavā demontāžu, kā vērtējat to un vai piekrītāt okupācijas muzeja teiktiem, ka šim piemneklim nav nekādas māksliniecās vērtības un tas ir iznīcināms? Es domāju, ka ne tikai attiecībā uz to Pārdaugavas objektu, bet arī attiecībā uz visiem pārējiem tiem minētajiem, par kuriem šobrīd tiek spriests likuma kontekstā, ka tas nav jautājums par māksliniecisko vērtību. Es domāju, ka tas ir skaidri saprotams politiskais lēmums, un tāpēc koncentrējās viss, protams, uz ideoloģisko vērtību. Diemžēl mēs nezinām, pēc kādiem principiem tiek vērtēta šo objektu mākslinieciskā vērtība. Varbūt kādreiz, kad šie Nacionālās kultūras mantojuma pārvaldes apspriežu protokoli būs pieejami, tad mēs par to uzzināsim, bet šobrīd mēs nezinām arī, kas konkrēti ir tie 69 objekti, par kuriem jau ir lēmums pieņemts. Saldē, ka bijuši dažādi varianti pirms ar Latvijā, kā vajadzētu izveidot šo uzvaras parku. Ko jūs domājat, kam tur vajadzētu atrasties turpmāk?
šī pieminekļa vietā. Jā, uzvaras parks ir uzvaras parks, un kā parks tas arī turpinās eksistēt, acīm redzot kādu laiku tur tieši tajā vietā nevajadzētu atrasties nekam. Kā mēdz teikt, lai tā vieta atpūšas un iegūst citu kontekstu. Pēc tam es domāju, ka tur nav jēgas likt kādu citu objektu, kas jebkurā gadījumā atgādinās par to, ka šeit kaut kas iepriekš ir bijis. Jo galvenā problēma, manuprāt, ir nevis tā, vai tur atrodas šis objekts, kas tiks nojaukts, vai kāds cits objekts, bet tas, ka mēs ar vienu simbolisku žestu mēģinām atbrīvoties no visa padomju okupācijas mantojuma, un mēs riskējam drusku ar to, ka tagad mēs paši sev pārliecināsim par to, ka esam izrāvuši, tā sakot, ļaunumu sakni, un pie viena likvidējuši varbūt spilgtāko liecību par kolaborāciju ar padomju režīmu, ko simbolizē arī šis piemineklis, tāpat kā šo režīmu kopumā. Un pēc tam atviegloti varēsim nopūsties un pateikt, ka ar padomju periodu mēs esam tikuši galā. Es domāju, ka tā ir galvenā problēma, jo simboliski žests ir saprotams, kāpēc tas tiek izdarīts, bet tas neatrisina problēmas, kas nāk līdz no padomju periodu. Jūs prāt, kāda risinājuma būtu? Risinājuma kam? Kā atrisināt šīs problēmas, kas nāk līdz no padomju periodu? Tās problēmas mēs risinām jau kopš 91. gada, bet ne pārāk veiksmīgi, tāpēc, vienkārši šis piemineklis parāda to, kas ir izdarīts Latvijas sabiedrībā un kas nav, kāpēc mums ir joprojām, teiksim, dažādi, nevis dažādi uzskati, bet dažādi attieksmi par kaut kādiem pamat jautājumiem, kas attiec gan uz Latvijas vēsturi, gan uz to, kas notiek, piemēram, pašreiz Ukrainā. Kāda varētu būt Krievijas reakcija saistībā ar šī piemineklu Pārdaugavā nojaukšanu? Krievijas reakcija ir paredzama, bet es nedomāju, ka Krievijas reakcija šajā gadījumā būtu atskaites punkts. Jo mēs pārāk bieži skatāmies pār plecu un domājam, ko tur kāds teiks vai neteiks, bet jautājums par kaut kāda objekta saglabāšanu vai nojaukšanu nebūtu jāsaskaņo ar to, ko mēs varētu iedomāties, ko kāds cits teiks. Krievija jau, cik es saprotu no ziņām, tad Krievija jau tur mēģina iesūdzēt starptautiskajās tiesību institūcijās par ierosināt kriminālu lietu, laikam savā jurisdikcijā vai kaut kā citādi par šo objektu nojaukšanu. Tā kā tas ir tāds propagandas karš, protams, var teikt, no abām pusēm. Jo piemnekļiem ir tā nelaime, ka bez mākslinieciskās vērtības ir vienmēr ideoloģiska un simboliska vērtība, ar kuru kas ir pamatā, protams, ikvienu piemnekļu uzcelšanai, arī tam piemnekļiem, kas ir mums aiz muguras, vai no kuras puses mēs skatāmies uz Barklai de Tolly, kas parkā stāv. Ja? Tikai Barklais de Tolly pazaudējis saikni ar Krievijas impēriju, kuras slavināšanai tas tika uzbūvēts, un tagad tas ir pārvērties tiešām par tādu skulptūru parkā. Es līdz šajā rītā jums lielu paldies par sarunu, un kolēģi tagad vārds jums. Paldies Madara Līcīte un Mārtiņš Mintaurs, runājot par vēstures pieminekļiem, to liecībām un, protams, šo liecību vēsturi, arī vēl skatoties tādā metodisku.